Re! Viss ēters ir te! Latvijas pilsoņu loks drīzumā varētu tikt papildināts ar starptautisku atzinību guvušo diriģentu Karelu Marku Šišonu. Jau tuvākajā laikā Saeimai būs jālemj vai piešķirt viņam Latvijas pilsonību par īpašiem nopelniem valsts labā. Lielbritānijas pilsonim Šišonam Latvijas pilsonība rosina piešķirt visu Saeimā pārstāvēto politisko spēku deputāti, norādot, ka viņš ir viens no interesantākajiem diriģentiem, kas publiku visā pasaulē apbura ar savu temperamentu, aizrautību un muzikalitāti. Viņa īpašie nopelni ir ne tikai saistīti ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri, kur viņš bija vadītājs ilgu laiku, bet arī ar latviešu akadēmiskās muzikas komponistu Emīla Dārziņa, Andra Dzenīša un Ērika Ešenvalda popularizēšanu Eiropas valstīs. Vēlmi kļūt par pilsoni izteicis pats diriģents. Šišons ir precējies ar Latvijas slaveno mecosoprānu Elīnu Garanču un viņu bērniem jau ir Latvijas pilsonība.